Ledijs Pitstik piedāvā Barbara Blēda pilsētas tvese. Viņa stājas pretī briesmām 24 stundas dienaktī, 7 dienas nedēļā. Tādēļ viņai vajadzīga divkārša aizsardzība visas dienas garumā. Ledijs Pitstik 24-7 divkāršās aizsardzības formula novērš mitrumu un nepatīkamu aromātu visas dienas garumā. Lai viņa uz tos pārliecināta jebkurā laikā. Jaunais Ledijs Pitstik 24-7 divkārša aizsardzība, divkārša drošība.